Šoreiz raidījumā stāstīsim par mediķiem, kas saņēma Lāčplēša kara ordeni, par to, kā tapa nu jau pirms 20 gadiem Latvijas valsts vēstures arhīva izdotā bibliogrāfiskā vārdnīca Lāčplēša kara ordeņa kavalieri. Tāpat apmeklēsim Mādažas un Cārnikavu, kur 1938. Gadā vietējie Lāčplēši dāvināja skolai karogu. Starp visiem Lāčplēša kara ordeņa kavalieriem 16 bija mediķi. Daži ordeni saņēma saistībā ar savu tiešo profesiju, citi vienkārši bija karotāji rindās gan Pirmā pasaules kara laikā, gan brīvības cīņās. Par viņiem vairāk zina stāstīt Pauls Stradiņa medicīnas vēstures muzejā. 2009. Gadā medicīnas muzejā tika izveidota izstāde, kas bija veltīta Pirmā pasaules kara medicīnas darbiniekiem. Tā faktiski bija pirmā izstāde muzeja pastāvēšanas laikā, tieši veltīta Pirmā pasaules karam. Un tās laikā tad tika apkopota informācija, piemēram, kas ir no medicīnas darbiniekiem saņēmuši trīs zvaigžņu ordeni vai Lāčplēša kara ordeņa kavalieri, kur ir. Un jāsaka tā, ka pirmā pasaules kara laikā, bet ar Lāčplēša kara ordeni ir apbalvoti kopā, man apzināti ir 16 medicīnas darbinieki, un tikai divi no viņiem ir saņēmuši šo ordeni par pirmā pasaules kara darbību. Viens no tiem ir dakteris Aleksandrs Mešciems, un otrs ir dakteris Ernests Jansons, un abi faktiski saņēmuši apbalvojumu par Ziemassvētku kaujām. Līdz ar Krievijas impērijā pastāvošo likumu, ka kādu militāru konfliktu vai karu gadījumā ārsti tiek pakļauti dienestam, Pirmajā pasaules karā bija iesaistīti arī praktiski visi Latvijas mediķi, tā skaitā arī medicīnas studenti. Jau 14. Gadā faktiski rudenī Rīgā un arī citur tagadējā Latvijas teritorijā tikai veidot jau tā saucamie brīvprātīgās lazaretes, kur tika veidot par privātu personu ziedotiem līdzekļiem. Piemēram, tas bija gan daktera Reinhardt acu privāta klīnikā, viņš izveidoja tāpat, piemēram, daktera Puriņa privāta dzīvoklī. Tika izveidotas šī, viņas ir nelielas, varēja būt 10-20 gultas vietas, bet, protams, karam pastiprinoties un ilgstot, sāk jau arī automātiski veidoties, jau armija sāk kārtīgi pārņemt, un jau uz 15. Gadu faktiski lielākoties jau visas lazaretes hospitāļi ir armijas pāraudzībā, vēl ir sarkanam krustam kā atsevišķi lazaretes. Liels tāds tīkls izplatīts, jo Sarkanais krusts Krievijas impērijā bija viena no lielākajām medicīnas biedrībām. Krievijas impērijā medicīnas sistēma bija vispār vāja attīstīta. Nevar teikt, ka viņi nebūtu pastāvējusi. Viņi pastāvēja, bet viņi vairāk bija kā pašvaldība, institūcijas un uz privātu personām, teiksim, privātu klinikām un tā. Tādēļ tas 14. Gads ir ļoti nozīmīgs. Vēlāk jau, protams, karam ieilgstot, kā jau es minēju, tad šīs ļoti būtiski tiek līdzekļi ieguldīt šīta medicīnas aprīkojuma izveidē. Un visi, ja piemēram, 14. Gadā pamatā sanitārais transports ir ar zirgu palīdzību tiek vilts, tad jau uz 16. Jau kara otrā pusē, tas 17. Gadā jau dominē jau motorizētais transports. Rīgā tolaik lielākā un nozīmīgākā ārstniecības vieta karā ievainotajiem bija apvienotā strēlnieku bataljonu lazarete, uz kurienu sūtīja ārstēties tieši latviešu strēlnieku pulku karavīrus. Latviešu strēlnieku lazarete arī viens no tiem apstākļiem, kāpēc veidoja, bija tādēļ, kad pēc tam, kad šie tie latvieši tika ievainoti, viņi tika, nosūtīti aizmugurē. Un tas varēja būt jebkuru Krievijas daļā, jo, piemēram, lazarets bija izvietots visā Krievijas aizmugures frontē. Piemēram, tā varēja būt Kostrum, tā varēja būt Jaroslavļa, tā varēja būt pati Maskavā un daudz kur citur. Un pēc tam šiem latviešu puikām bija ļoti grūti faktiski tikt atpakaļ uz saviem pulkiem pēc izvesļošanās. Un tas bija arī viens no iemesliem. Lazareti tika dibināti 15. Gada otrajā pusē, nogalē, un tika izvietoti Rīgā, kadreizējā Lomonosova ģimnāzijā. Latviešu strēlnieku bataljonu apvienoto lazareti vadīja ķirurgs Jānis Jankovskis, kurš vēlāk brīvības cīņu laikā dibināja arī Latvijas sarkanā krusta organizāciju. Daktarim Jānim Jankovskim bija tas uzskats, ka jāglābi ir arī vissmagāk cietušie, ja iespējams ir glābt viņu dzīvību.
Un tāpēc sākumā uz operāciju tiek nosūtīti šie tevi smagāk cietušie, kas dažos gadījumos varbūt tika uzskatīti pat bezcerīgi. No citu, teiksim, daktara puses, un, teiksim, vieglāk ievainotos vai no apkopā, teiksim, jaunākie ārsti vai felčeri, ja, piemēram, tur ir kaut varbūt neliela šķembu trauma, vai arī viņi gaidīja, nu, kā saka, savu kārtu. Jāsaka tā, ka ir arī dažas žēlsirdīgās māsas atstājušas savus atmiņas, par šiem te notikumiem, kur faktiski dakteris Jankovskis un arī citi ārsti pie tā operācija galda faktiski stāv 24 stundas. Bez apstājas, kā vienam tiek veikta šī te smaga operācija, tā uzreiz tiek likts nākamais. Un viens no iemesliem, kāpēc viņi negāja no tā galda nostli, jo skaidri zināja, apsēdīsies momentāli aizmigs. Bet nu par mediķiem Latšplēša kara ordeņa ieguvējiem. Kā jau minējām, divi no viņiem ordeni saņēma par piedalīšanos Ziemassvētku kaujās. Pirmā Daugavgrīvas latviešu strelnieku pulka vecākais ārsts Ernests Jansons un ceturtā latviešu strelnieku pulka ārsts kapteinis Aleksandrs Mežciems. Jāpiemin, ka par ordeņa kavalieri kļuva arī viņa brālis Jānis Mežciems. Pietiekami leģendāra persona tiek uzskatīt Aleksandrs Mežciems. Viņš arī ir faktiski, ko medicīnas muzejs ir apzinājis, vienīgā persona, kas ir saņēmis arī Jūra krustu, jo Jūra krustu pasniedza par piedalīšanos kaujā. Muzejā, pateicoties Mežciem radiniekiem, nuglabājas ārsta dienesta lieta. Šie ir jau Latvijas armijas sastādītās dienestu saraksti un dienestu gaitas saraksts, kā tajā laikā viņi sauc. Bet tur ir, protams, arī minēts viņa darbībā piedalīšanā, kāds amats viņš ir ieņēmis Pirmā pasaules kara laikā, un šeit ir arī norādīt, kāds apbalvojums viņš ir saņēmis. Tā, piemēram, tāds tas. Nu, Latvijas valsts vēstures arhīvā ir vesels atsevišķs fonds ar šādiem dienestu sarakstiem. Nu, šis ir vērtīgs tādā ziņā, ka ir bijis cilvēkam uz rokas ir bijis saglabājies. Ģimene saglabājusi ar visiem trimts gadiem. Šeit ir arī tāda interesanta fotografija. No ģimenes tā ir fotokopija. Centrā ar krustiņu redzams ir dakteris Aleksandrs Mežciems. Tas ir pārsiešanas punkts ar visiem sanitāriem un felčeriem, tad, kuri tad bija tie, kas pirmie apkopi ievainotos, nones no kaujas ievainotos un arī tad veic šo te apkopšanu. Noteikti jāpiemin arī studenta rotas ārsts Edgars Vanaks, kurš bija klāt 1919. Gada 6. Marta kaujā pie Airītēm, kur krita Oskars Kalpaks. Ārsts pārsēja pulkveža ievainojums un diemžēl bija spiests konstatēt, ka Kalpaks vairs nav glābjams. Tāpat Edgars Vanaks piedalījās 22. Marta kaujā pie Bateriem, kur rotā izceļoties panikai, zem spēcīgas uguns sakārtoja kareivis un izglāba daudzus no nāves. Vairāk par Edgaru Vanagu stāstīsim Marta raidījumā, kad tiksimies arī ar viņa radinieci. Biogrāfiskajā vārdnīcā Latšplēša kara ordeņa kavalieri izlasāmi visu apbalvoto vārdi, paveiktie varoņu darbi lielākā daļa kavalieru skatām arī fotografijās. Nu jau pagājuši 20 gadi kopš šī grāmata ir izdota. Pastāstīt par toreiz paveikto darbu lūdzām tās sastādītājiem Valsts vēstures arhīvā. Latšplēša apzināšana un viņu karu un dzīves gaitu apkopošana grāmatā sākās 1992. Gadā, kad pie darba ķērās vairāku vēsturnieku un arhīvu speciālistu komanda. Šoreiz tikāmies ar diviem no viņiem. Autori šai vārnīcai ir grupas vadītājs Modris Šeinbergs, ja, es, Vainārs Bambals, Gunārs Rauzāns, jau mirs. Gunārs mira 99. Gadā. Žurnālā Latvijas arhīvi ir nekrologs. Ja, in memoriam 17. Maijā 99. Gadā Gunārs mūs atstāja. Arī šobrīd strādājušais Valsts vēstures arhīvā Raimonds Romanovskis, Edgars Ruņģis un Uģis Treida. Ideja par grāmatu radās Modrim Šenbergam šeit vēstures arhīvā. Viņš bija arī tas ideja ģenerators un kā mēs vācām materiālus.
Nu, un arī arhīvu vadība bija pretīmnākoša. Direktora vietniece Valde Petersona zinātniskajā darbā, jā, viņa mūs atbalstīja šo darbu. Un puiši rakstīja vēstules, vairāk 800 vēstules izsūtījām uz Latvijas toreiz ciema padomēm, jā, ar lūgumu atsaukties, jo nebija ziņas, ka viņš ir atgriezies, jā, un miris kaut kad, nu, 40, 50, 60 gados, bet kur kas, nekas mums nebija īpaši zināms, un daudzi atsūtīja, arī atsaucās. Bija arī likām toreiz lauku avīzē, jā, šādas publikācijas, jā. Lūgumu atsaukties, šeit bija saraksts, pa kuriem ziņas nav, un cilvēki arī rakstīja, no visiem Latvijas novadiem rakstīja, ja. Tā ka tās ziņas mēs patiesībā pamats bija šie 1304. Fonda lietas, ja, Lāčplēša kara ordeņa kavalieru lietas, ja. Tās bija pamatbiogrāfiskās ziņas. Tālāk papildināja tie, kas aktīvi armijā virsniekiem bija dienesta gaitas sarakstiem, jā, ziņas no aizsargu anketām. Toreiz VDK lietas vēl atradās Latvijas Republikas prokuratūras rīcībā, un mēs sadarbojamies ar iekšlietu ministrijas rehabilitācijas grupu Spridzāna vadībā, un arī tie darbinieki mums aktīvi palīdzēja. Tāpat noderīga bijusi no trimdas latviešiem saņemtā informācija arhīvam dāvināts Lāčplēša kara ordeņa kavalieru biedrības arhīvs, kurā bija arī apjomīgs krājums ar publikācijām trimdas latviešu preses izdevumos, daudzu Lāčplēšu nekrologu un fotografijas. Strādājot pie grāmatas, pētnieki arī paši devušies ekspedīcijās uz dažādām Latvijas vietām. Uz kapsētām braucām, runājāmies ar radiniekiem, piederīgajiem. Gunārs Rauzāns bija ļoti čaklis šajā ziņā, ja. Viņš apceļojis pa sestdienām, svētdienām, bez mazai visu Latviju bija. Bija tādi, kur radi bija atsaucīgi, ja, bet teiksim, viens Lāčplēšs, kas apglabāts dubultu kapsētā ar svešu uzvārdu, ja. Tikāmies ar viņa radiniekiem, un radinieki teica, čekisti neuzzināja patiesību, un jūs arī neuzzināsiet, ja. Bija arī tādi. Nu, un viņš vēl šodien guļ ar svešu uzvārdu dubultu kapsētā, jā. Beigās, kad vairs mums nekas cits neatlika, ziņas nebija par Jēram skaitu Lāčplēšu. Mēs vienkārši ņemam telefona grāmatas un zvanījām uz tiem attiecīgiem uzvārdiem, kur it kā saskanēja ar šo te varoņu uzvārdiem, un mēģinām kādu atšifrēt. Un starp citu mums arī izdevās atrast šādā veidā kādas vairākas desmit šo te Lāčplēšu pēcnācēju. Pētnieki atzīsta daudzu Lāčplēšu liktiņos ierakstīta visa Latvijas vēsture. Varbūt vien tādu raksturīgu liktiņu stāstu par vienu Lāčplēsi, par pavēstīt, jā. Tas ir grāmatā viss rakstīts, bet tāds mazliet nu, interesantāks dzīves tāds, kas izsaistas pārējo Lāčplēšu fonu. Tātad Lāčplēšu kara ordeņa kavalieris Juris Mazurs, kurš tātad dienēja latviešu strēlniekos. Viņa varoņdarbs bija ļoti vienkārši. Viņam tātad rotas komandieris uzdeva pa nakti ar smagu bumbu plecos, aizrāpot līdz vāciešu nocietinām līnijām. Tur pagaidīt veselu dienu, viņš Čekavas upītē gaidīja veselu dienu, bumbu plecos 25 kg. Un tad, kad vācieši tur bija beiguši nostiprināt šo te aizžogojumu, uzspridzināja šo bumbu, un līdz ar to sākās ievadīja vienu veiksmīgu latviešu strēlnieku uzbrukumu mācu pozīcijā. Nu, viņa likteņgaisa bija ļoti interesants, pēc tam viņš nonāca tātad Sibīrijā, kur viņu iesauc Kolčeka armijā, Balgvardu armijā, tātad, kā mēs zinām, šeit viņš nodienēja, kļuva par virsnieku, caru armijas, toreiz Kolčeka armijas virsnieku. Pēc tam, kad Sarkana armija šeit ieņēma Sibīrijas apgabals. Viņš nonāca Ķīnā, kur kļuva par Ķīnas armijas padomnieku kādu laiku. Pēc tam viņš atgriezās Latvijā pēc Latvijas Republikas nodibināšanas. Nu, attiecīgi, strādāja, dzīvoja šeit. Pēc tam viņš nemaldos iestājas leģionā, vai pēc tam viņš dezertēja. Un beigās viņas parādījās pēc kara tikai kaut kur 45. Gadā jau Kaukāzu valstīs, nemaldos Azerbaidžānā, kur viņš strādāja par vīndari, un tā arī tur, liekas, viņš savu dzīves gaitu pabeidza. Biogrāfiskajai vārtnīcai sekojušas vēl pāris grāmatas un nozīmīgas publikācijas, kurās no iespējams rast informāciju par Lāčplēšiem. Gadu pēc mūsu izdevuma tika izdots aizsardzības ministrijā Junda 96. Gadā izdevts Ērika Priedīša
latviešu karavīru piemiņu lieto krātuves vadītāju Ņujorkā trimdā grāmata Latvijas valsts apbalvojuma lāčplēši. Un šeit ir Ēriks uzrakstījis ne tikai par apbalvojumiem, bet viņam šīs biogrāfiskās ziņas ir krietni mazāk, bet grāmata ir vērtīga ar to, kad šeit ir apkopotas ziņas par ārvalstniekiem, tie, kas apbalvoti ar šo te augstāko Latvijas militāro apbalvojumu, kas mums toreiz nebija pieejamas. Ja? Viņš bija jau iepriekš vācis kādus 30 gadus ja? Ziņas. Un otrs arī vērtīgi ar to, ka šeit ir fotogrāfijas par ārzemniekiem, kur daudziem fotogrāfijas nav šajā izdevumā. Ja? Tā ka gadu vēlāk iznāca šī te grāmata, ja, bet arī tas jau ir solis, kā saka, uz datu papildināšanu. Nu, un ko jau es minēju, 99. Gadā žurnālā Latvijas arhīvi, ja, šeit ir Modra Šenberga apkopojums, ja, ar ziņām par tām, kas, un papildinām, kas nav šajā te biogrāfiskajā vārdnīcā. Ja. Šobrīd tā reālā situācija ir tāda, ka šeit ir kolēģis Raimonds ir apkopojis ziņas ar Modri Šeinbergu saraksts, pa kuriem nav zināma miršanas dati, ja? 97 vīri, ja? Kuriem nav zināms, kad miris. Ja? Ir, protams, ziņas, ka darbojās Latvijā tur 40. Gados vai kolhozā kādā strādājis, ja? Bet visi tie mēģinājumi, teiksim, rakstīt uz pagastu un rast atsaucību, līdz šim nav guvuši rezultāts, ja, 97 vēl tas, kad līdz galam nav noskaidrot. Ja. Grāmatas sastādītājs stāsta, pētniecība turpinājusies visu šos gadus, tāpēc nu būtu iespēja informāciju krietniem papildināt. Turpinājušie tas sūtījumi pienākt no, arī ne tikai no Latvijas, arī no trimts Latvijas un mītnes vietām dažādu radinieku šo te lāčplēšu. Un beigās mēs tomēr nonācām pie secinājuma, kad apkopējam šo te redzējumu, kad joprojām mums trūkst vairāk nekā 90 šo te noslēgumu, dzīves noslēgumu datu šiem te varonīgiem cīnītājiem. Un tad arī mums šeit arī nāca atmiņā tie vārdi, jo 1997. Gadā Latviešu kara ordeņu biedrība pašlikvidējās Amerikas Savienotajās valstīs, un tad pēdējais šīs te biedrības priekšsēdētājs, Alberts Lauris, kurš arī saņēma šo augsto lāčplēšu karu ordeni. Lūk, šeit arī viņa dienas gaita apraksts, par ko ordenis saņēmts. Un šeit arī viņa fotogrāfija, kur arī viņš ir attēlots. Lūk, tad viņš teica šādi zīmīgus vārdus. Kad šī grāmata tiks pabeigta tikai tad, kad būs apkopot ziņas pilnīgi par visiem lāčplēšu ordeņu kavalieriem. Līdz pat viņa nav uz brīdim. Īpaši viņš šeit pieminēja, īpaši pirmām kārtām vismaz par latviešiem, šiem mūsu tautas dēliem un cīnītājiem, par kuriem tiks šīs pilnīgās ziņas apkopotas. Tā ka ir tāda iespēja, ka šo grāmatu arī nekad neizdosies pilnībā pabeigt, jo noteikti atradīsies tādi, kā jau Ainārs teica, tādi šie vīri, mačplēši, kur likteņgaitas tā mēs arī droši vien izglām neuzzināsim. Jo daudzi gāja bojā šo represiju mutuļos, daudzi vienkārši mainīja uzvārdus, mainīja dzīves vietas, baidījās no represijām un tā arī nodzīvoja savu mūžu mierīgi, tā arī palika neatklāt līdz šim mūža beigām. Ļoti gribētos, kad uz Latvijas simtgadi iznāktu pilns lāčplēšu kara ordeņu kavalieru. Saraksts jā, ar fotogrāfijām un tiktu pārizdot šī te grāmata un papildināt. Tomēr joprojām ik viens, kuram ir zināma, kāda līdz šim nepublicēta informācija par lāčplēšu kara ordeņa kavalieriem, aicināts ar to dalīties. Mēs joprojām aicinām tātad visus Latvijas iedzīvotājus, ne tikai Latvijas, sūtīt šo te informāciju uz Latvijas valsts vēstures arhīvu Rīgās lokas iela 16. Joprojām ceram sagaidīt šādas ziņas par jebkuru, jebkādu faktu no šo lāčplēšu kara ordeņu likteņgaitām. Jo tiešām ir palicis ļoti maz iespēja kaut ko jaunu uzzināt, tikai ņemot vērā kādu radinieku atsaucību vai kādu paziņu vai zināšanas. No arī kādas fotogrāfijas, droši vien? Jā, arī tas attiec arī uz fotogrāfijām.
joprojām, ja mums trūkst diezgan daudz, kā jau teicu, fotogrāfijas, jā. Jebkuras fotogrāfijas arī par šiem te ārsplēšu ordeņu kavalieriem. Bet nu, atbildot uz pagājušajā raidījumā uzdoto jautājumu, kurai skolai 1938. Gadā tika piecu vietējo lāčplēšu dāvināts karogs, devāmies uz Ādažiem un Carnikavas pusi. Šobrīd šeit atrodas Piejūras internāta pamatskola, bet līdz pagājušā gada 170. Gadu sākumam tā bija Carnikavas pamatskolas ēka, kur tad arī 1938. Gada 13. Novembrī notika piecu vietējo lāčplēšu karordeņu kavalieri iniciēts pasākums – viņu dāvinātā karoga pasniegšana. Šie kavalieri bija Kārlis Zīvērts, Jākaps Dzenis, Kristaps Upelnieks, Miķēls Pētersons un Pēters Zandbergs. Karogs nu skatāms vien pāris senās fotogrāfijās, savukārt par Ādažu un Carnikavas lāčplēšiem vairāk pastāstīt lūdzām Ādažu muzeja vadītāju. Mums tādi bija 13 Ādažu puikas, kā mēs sakām, kas aizgāja karā un atnāca atpakaļ ar lāčplēšu ordeni pie krūtīm. Katram ir bijis savs liktenis, tikai divi adusās Baltazara kapos. Tā ir šobrīdējā Ādažu novada teritorija, bet tajā laikā, kad viņi gāja karot, Ādažu pagasts bija stipri lielāks, un tur bija arī Carnikava, Garkalne, trīs kapsētas. Šobrīd Carnikavas kapsētā guļ trīs lāčplēši, Garkalne ir viens, Ādažu vai Baltazara divi. Un Ādažos vēl ir septiņi lāčplēši, kuri guļ masu kapā, kurus nošāva 41. Gada 22. Jūnijā čekisti centrāla cietumā, un tur arī ir septiņi lāčplēši apbedīti Baltazara kapos. Viens no šajā masu kapā apbedītajiem ir Jūlijs Ērglis, pēdējais 1932. Gadā dibinātās lāčplēša karaordeņa kavalieru biedrības priekšsēdētājs. Šajos pašos kapos apglabāts arī lāčplēsis Artūrs Delviks. Pēc tam, kad vairs nav bijuši piederīgie, kas spējuši kapu apkopt, pašvaldība uzstādījusi piemiņas plāksni. Savukārt Carnikavas kapos apglabātais Miķēls Pētersons, kurš bija arī karoga dāvinātāja vidū, bijis muzeja vadītājs vectēva brālēns. Jāpiebilst, ka līdz šim Miķēls Pētersons bija viens no tiem kavalēriem, kura foto nebija publicēts. Iztaujāju savu tēvu vēl pavisam nesen, un mans tēvs bija klāt tajā brīdī, kad viņš mācījās Carnikavas skolā, kad šī lāčplēša karordeņa kavalieri pasniedza skolai karogu. Savu onkulu, kurš bija lāčplēša karordeņa kavalieris, viņš uztvēra kā onkuli ļoti smaidīgu, ļoti humorpilnu, sirsnīgu, kuram pašam bija divi bērni, viņi vienaudži, kopā gāja skolā. Un tāpat strādāja par zvejnieku, arī mans tēvs un vectēvs bija zvejnieks, tāpat kā šis lāčplēšu ordeņu kavalieris bija zvejnieks. Viņš dzīvoja savu mierīgu dzīvi, viņam pat valsts deva šo iespēju, kā lāčplēšu kā ordeņu kavalierim un brīvības cīnītājiem iegādāties zemi, ko viņš izmantoja. Bet vairāk viņš aizrāvās ar zvejniecību un ar ģimeni, un par mājas būvniecību daudz nedomāju. Dzīvoja savā tēva mājā, pirtiņā, bet bija uzsācis celt šo dzimtas māju. Bet tā pienāca 40. Gads, viņš vēl joprojām nebija pabeidzis to savu māju. Un tad man tēvs arī stāstīja, ka šī māja tālāk tika kolhoza laikā aizvesta uz dārzniecību, jo tā bija guļbaļķu māja, sakrāva baļķīšus, skaisti visu aizved, aiztransportēja. Un tad Pētersona Miķeļa mājā dzīvoja dažniecības strādnieki. Nekas postā neaizgāja. Jā. Un kāds viņam bija liktenis pašam? Viņš nodzīvoja pirtiņā, izaudzināja divus bērnus, vienmēr bija apmierināts ar dzīvi, vienmēr bija smaidīgs, omulīgs un nodzīvoja līdz 80 pāri gadi bija un aizgāja mūžībā.
Interesanti, ka Miķēls Pētersons un Pēters Zandbergs bija draugi. Abi tika apbalvoti par vienu varoņu darbu, kas tika paveikts zīmīgā datumā 1919. gada 18. novembrī pie Lampes muižas. Šis varoņdarbs aprakstīts Zandberga Lāčplēša kara ordeņa diplomā, kas glabājas Carnikavas novadpētniecības centrā. Tā direktora māja Sarkana stāsta, ka diploms atrasts mājā, kur Lāčplēšs kādreiz dzīvojis, viņa mazmazmeita to dāvinājusi muzejam. Tiesa senais dokuments būtu jārestaurē. Tāpat vēl viens veicams darbiņš – jāatrod Pētera Zandberga fotogrāfija. Iespējams, novadpētniecības darbā jāiesaist vietējie skolēni. Tā vērtē arī Carnikavas pamatskolas direktors. Carnikavas skolā strādā 6. gadu. Un nāku no Latvijas armijas, kā taisno, un īstenībā es uzskatu, ka patriotisma tāda citadela Carnikavā noteikti ir Carnikavas pamatskola, jo mēs esam tie, kas organizējam Lāčplēša dienas pasākumus visā novadā, un mēs arī esam tie, kas organizē barikāžu piemiņas pasākumus šogad arī 25 gadi barikādēm, un līdz ar to arī skola tā pati galvenā veidotāja, un es uzskatu, kad mēs ejam pareizā ceļā, mēs noteikti gribētu, kad jaunsargu instruktori pie mums strādātu biežāk un vairāk, līdz ar to bērns varētu aizraut vairāk. Un mēs esam arī strādājuši pie novada tā attīstības plāna līdz 100 gadiem, kad būs Latvijas 100 gadi uz 2018. Gadu. Un tā doma ir tāda, ka mēs tiešām gribētu apzināt un tiešām skolā savākt visus materiālus par Carnikavas novada Lāčplēšiem. Carnikavas kapos ir trīs kopiņas. Es domāju, ka pirmais būtu jāsakārto tās, kaut gan tuvinieki viņas kārto un it kā nevar, varētu mēs tā kā nepievērstam uzmanību, bet es domāju, ka tā ir tāda svēta lieta. Un ja mēs skolā nemācīsim pa Latviju, pa Latvijas vēsturi, tad vēlāk kaut ko mācīt, tas praktiski jau ir jau nu, rezultāts principā nekāds nedos. Un otrs, kad arī atjaunot tādu, nu, tā kā tādu informatīvo stendus sagatavot skolā, jo Carnikava īstenībā ir tiešām tāda no īpaša vieta, kur dzīvojuši arī Lāčplēša kara ordeņa kavalieri un arī ģenerālis Vācietis. Mārtiņš Vācietis ir saņēmis muižas zemi tieši par brīvības piedalīšanos brīvības cīņās un to, ka viņš saņēmis Lāčplēša kara ordeni. Jā, tā kā viss bijušais Carnikavas novada muižas centrs, tā kā viņam ir piederējis kā brīvības cīņa dalībniekam. Jā. Tā kā ir par ko mums strādāt, ir noteikti mums arī sadarbībā ar novadpētniecības centru. Mums ir tā laime mazajā Carnikavā, ka mums ir tomēr šī te arī Lāčplēša kara ordeņa diploms saglabājies. Un tiešām ir ko pētīt un ir ko skatīties, tā kā mums tikai darbi sāksies. Kā jau ierasts, aicinām jūs meklēt atbildes arī uz kārtējo konkursu jautājumu, ko atradīsiet RTV sociālo tīklu kontos. Jaunsardes un informācijas centrs arūpēto balvu saņems pirmais pareizās atbildes autors, kas savu atbildi atsūtīs līdz 10. februārim.